Šodien uzsākam jaunu sižetu ciklu, kuru nosaucām vienas fotogrāfijas stāsts. Kādā sarunā ar virssaržantu Jānu Laķi viņš parādīja uzņēmumu, kurā viņš ir nofotografējies ar kādu Afganistānas Nacionālās armijas karavīru. Izrādās, ka šis cilvēks karo kopš 14 gadu vecuma un sāk to darīt cīnoties pret padomju karaspēku. Laķis viņu raksturoja kā labu, taktiski domājošu un apmācītu karavīru, pie tam ar izteiktu cīņas garu, tātad īstu karavīru. Sākām runāt par Anna sagatavotību, un Laķis izstāstīja dažus gadījumus, kas ir interesanti, un tā no šīs vienas fotogrāfijas izveidojās vairāk stāsti. Nu jā, tas stāsts par Džinu ir tāds diezgan interesants, tad, kad es atrados Afganistānā vienā no novērošanas posteņiem Hečet. Mēs dzīvojam diezgan tuvu ar Afganistānas armijas karavīriem. Ja? Nu, iznāca tā, ka bija mūsu viena ēka, un vienā telpā dzīvojam mēs, un tad siena vienkārši. Mēs sienas dzīvoja Anas armijas vienība, ja, apmēram nodaļas lielumā. Nu, tas sanāca tā, ka vienā vakarā vienkārši es sēdēju, darīju savas lietas tajā telpā, kas ir mūsējā. Nu, un es tās sienas dzirdu tāds nenormālos būkšķus, ja, kliedzienus, bļāvienus. Nu, tā es sapratu, nu, kaut kas nav riktīgi, ja kurā gadījumā, nu, jāaiziet apstīties, zinā. Nu, protams, ka pirms tam, kad es gāju ārā un devos uz turienu, nu, apzinoties to, ka viņiem ir ieroči, ja, un viņi ir ar kaujas munīciju, ja, un nezinot to, kas tur notiek iekšā, ja, nu, tā kā bija, tā neumulīgi, tad, ko es izdarīju uzreiz jau roku uz pistoli virsū, ja, nu, patronu tālpā, nu, gadījumā, ja kas tas arī gatavs, teiksim, pašai sardzībai pret sevi, ja. Tad es iegāju iekšā tajā telpā. Nu, ko es ieraugu, jā, nu, talpas vidū, viens karavīrs ir nogās zemē, divi viņi tur, un stūķē zeķis mutē, jā. Un es prasu, kāpēc jūs to darat tā? Viņš saka, viņa džins sagrāb savā vaļā, varā, jā, un tagad, lai viņš atbrīvotos no tā džina varas, viņam ir zeķis jāiebāž mutē, jo tāpēc, ka džins aizmukšot projām, jā. No tās smakas? Tieši tā, es jums saku, pagaidi vīri, jūs te varat stāstīt vienalga, ko gribat, jā. Nu, protams, ka tulks to visu tulkoja. Es saku, vienreiz beidzēt pīpēt to zāli, jā. Jo nu, tā zāle reāli arī auga riņķī. Nu, viņi diezgan bieži to piekopa. Nu, tas bija viens no tādiem nu, teiksim, stāstiem, kad nu, visticamākais viņš arī zāli bija pārpīpējies. Un kas ir ar to čūsku? Ar čūsku tur ir sekojoši, kad arī atkal tas pats, kad, protams, ikdienas situācija, tad atskan šāvienu. Tādos augstākos līmeņos, kur citi posteņi, nu, posteņi nē, bet tā kā jau vienība, nu, arī tās pašas Annas vienības ir izvietotas. Nu, atskan šāvien, protams, kad pirmā reakcija uzreiz ir, kas ir noticies. Tad ekipējums vispārējais, es tur izskrienu ārā, koordinējos ar viņu komandieri, Annas, jā. Tad paņem tulku, nu, paprasam, kas ir noticies par āciju, jā. Viņi neko konkrēti nevar atbildēt, nu, tad labi, es pieņem lēmumu, uzreiz augšā apstīsies, kas ir noticies. Nu, es tad paņem līdzi vēl vienu latviešu karavīru, uzņem augšā. Sāku runāt ar tiem karavīriem, kas dzīvo augšā, es prasu, nu, kāpēc tik šauts vai vēl kaut ko. Viņi, jā, mēs tas čūskas pašāvām. Pēc kam tierotas domāts, jā, nu, arī čūskas pašaut var no viņas sekt. Nu, jā, bet padomāj par to, ka varbūt tā lode rikoši tā aizies no tā paša, teiksim, akmenē, un viņi trāpīs tev apakaļ. Vai kādam tavam biedram? Nē, nu, whatever, tieši tā, var arī biedram trāpīt, bet, nu, viņš tajā brīdī par to neiedzinās, viņš domā, kā man precīzi labāk to čūsku nošaut, jā.